laboratorijas. Pirmkārt, krāsa. Pirmais, kā mēs pievēršam uzmanību. Parādi, ka pirksts, kurš ir filtrēts, kurš ir nefiltrēts. Filtrēts, nefiltrēts. Pēc skatu labāk iztās nefiltrēts. Tā, tad mēs smaržojam. Smaržas absolūti vienādas. Iesim iešo telpā. Un pārbaudīsim. Ko mums saka telpas? Jūs tas nekad lai filtrējas? Ah, tas ir filmā. Viņš filtrēs vispār? Jā, jā, filtrēs. Jo viņam ritī krās mainās. Bet te vismaz viņš strādā, tu redzi. Jā. Vai, jā. Nē, nu lai viņš to nofiltrēs, tas ir tad duļķūdens pilnīgais.